Latvijā pazīstamus un mazāk pazīstamus māksliniekus aizvadītajā nedēļā varējām satikt Ventspils ielās. Sadarbībā ar Ventspils muzeju jau 6. Gadu tiek organizēts plenērs ar nosaukumu Agrīnais realisms. Tas ir sava veida mākslas dienu pasākums, kurā gan pagājušo gadu, gan šogad piedalās 9 mākslinieki no Latvijas un Lietuvas. Ventspils Livonijas ordeņa pilī nolika atklāt izstādi, kur redzam visus darbus vienu vietu, katram māksliniekam viens darbs jādāvina Ventspils muzejam, kas šādu veido unikālu modernās mākslas kolekciju. Vislabākais rezultāts esot tad, kad viens mākslinieks plenērā piedalās 2 gadus. Tad var eksponēt vairākus darbus. Valērijs uz Ventspili brauc jau 2. Gadu. Kad pirmo reizi uzaicināja, jums Ventspils vārds kaut ko nozīmēja? Mēs ar sievu dzīvojam Madonā pie Gaiziņkalna. Mūsu mākslinieku grupai tika organizēta ekskursija uz Ventspili. Kad pirmo reizi skaties, viss liekas ļoti efektīvi. Šobrīd apzinos, ka 2. Reizi skatoties ir liela starpība. Atbraucot pirmo reizi, traucēja bruģis, jo braucu ar tādiem ratiņiem, kurā bija molberts. Tagad esmu ar mašīnu. Ventspils piesaista. Ja pisau v cerkvi interjeru, on jest kā kās v katalogi. I ja tam napisau paru rabot. Esmu gleznojis baznīcas interjeru, tas ir katalogā. Mazu kuģīti. Gleznoju vienu darbu ar muzeju. Tagad jau braucot ar prātu, domāju, ka man patīk tā iela, kur ir tās pamestās mājas. Kaut arī man esot Maskavas skola, kā saka ģērmanis, šeit ir tāda laba nosacītība un asketisms. Labs tēls. Bieži motīvos iezogas kuģi, osta, moli un jumti. Gleznojot Ventspilī, protams, šīs tēmas uzrunā visvairāk. Šogad plenērā piedalās arī viens mākslinieks no Klaipēdas, kas strādā melnbaltā fotografijā. Ziniet, kad atbraucu pirmo reizi, skatījos turistāciju, pat nedomāju, ka nāksies skatīties ar mākslinieku acīm. Jūsu darbos redzēsim kuģus, jūru? Nē, dīvaini. Es dzīvoju pie jūras, bet manos darbos nav ne kuģu, ne jūras. Izvērtējot radītos darbus, vairs nevaram teikt, ka notiek glezniecības plenērs. Pēdējos gados uzaicināt gan grafiķi, gan fotomākslinieki, gan instalāciju radītāji. Mākslinieki atzīst, ka tas nebija viegli nedēļas laikā radīt 3 vai 4 pilnvērtīgus darbus. Tomēr dalīšanās pieredzē un tikai mākslē atvēlētājs laiks bijis produktīvs. Kas sanācis 11 dienas gleznojot Ventspilī, var apskatīt Livonijas ordeņa pilī. Īpaši profesionāļu komisija izvērtēs, kuri mākslas darbi tiks atlasīti Ventspils muzeja modernās mākslas kolekcijā. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.